kam tev novēlu daudz baltu dieniņu. Jo, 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 daudz laimes nākamās dzīvēs gārdā. Zinu gan, šai galā kas būs vēl laimīgāka plus. Nu, ko bija, jā. Šis vakars tīta ir veltīts tev, un, protams, viņš būs pilns ar pārsteigumiem, apsveikumiem. Un šis katrā dziesmiņa, sirsniņa, tiešām bija ļoti skaisti. Bet ir arī pārsteigums, un lūdzu visiem uzmanību. Uz skatuves būs svētku uzruna. Esam gatavi? Malīgi.
jāsteidzas. Šeit viss ir jūsu rīcībā. Smēķēt, labi, ja varētu atturēties. Nu, ja gluži nevar, tad drīkst arī to. Jūs būsiet šeit gluži vieni. Lūk, atskaņotājs lapas varat izvēlēties paši stereo. Nu, ja kas vajadzīgs, būšu kabinetā. Tur, koridora galā. Nu, nestāvien taču kājās. Varbūt tēju, gados vecāki nereti priekšroku dot tējai, taču jūs un vispār gribētos, lai jūtaties kā mājās. Gan šeit pie mums, gan vispār. Kā mājās. Jā, tu skaties, es man gribētu skatīt. Jā. Aleks, nu tagad. Aleks, ko tad tu nu? Ko es varu? Nu, pēdēju. Zūbēr. Es ģitos tā kā lēlēju. Ko jūs čakstīši, vai izskāvā? Vai es nevaru iet citu ceļu? Satiekies to leju pētu un stāstu viņam, ka lietdien ej pa galībām un kur gadījies, kur ne, trakais kaimiņu būs pa priekš. Nu, domāju, vienreiz gals klāt. Šis nevienam ceļu nedod. Nevienam, bet manā priekšā zili brīnumi atkāpjas. Gluži kā jēs. Kāpjas atpakaļ? Gan drīz tā kā valnīdamies. Es leju pētu un prasu, kā to var izskaidrot? Un ko viņš man atbild? Viņš man atbild, ka tas
tas ir kāds. Daudz deju. Jā, laikam gan. Bet mājās jāiet vienā. Tas nekas, es tā vienmēr. Tas nav pareizi, ka skaistam bērnam vienam jāiet mājās. Ko tu zini? Vārkās. Tā jau domāju, ka no vārkām. Tas ir gan jūs tur, praistas mēģi. Tu strādā fabrikā? Jā. Labi. Var visi? Nu, nav jau nekāda lielā alga, vai ne? Nav gan. Man vajag ļoti daudz naudas. Es saprotu, ļoti labi saprotu. Tu varētu pelnīt 10 kārt. Ko es runāju? 100 kārt vairāk nekā tu tajā fabrikā pie tām mašīnām. Tie tu tev izsūcējies. Es zinu. Tā kā jūs domājat, tā es netaisos sev iztiku pelnīt. Mīļā, vai tad es tikai par naudu runāju? Ko tu? Vīrieši vispār pamet mums. Tāpat kā tagad man. Tad jau labāk vai maksā un daudz. Man pienāktos ļoti daudz naudas. Es gādātu tikai augstākās klases. Sarunājuši. Es esmu brīva tikai vakaros. Un arī tikai tad, ja nav virsstundu. Par virsstunām tu nesatraucies. Un varu derēt, kad drīz par darbu fabrikā tu vispār aizmirsīs. Tur tiem tu pīgu varēsi parādīt. Bet kāds tev vajag tik daudz naudas? Man vajag, lai vienalga. Man vajag. Tas nu ir viens prātīgs vārds.
Bet viņš aizgāja ar citu, un tā nu es nolēmu iedot sevi vienīgi Dievam. Oi,
māca saudzēt un mīlēt vienu otru, tuvina Dievam. Bet jūs esat ieguvuši savās savās. Cenšaties tās sagādāt arī otram. Tāpēc jūsu pasaulē arī nav kārtības. Cik ilgi mums šeit jāpaliek? Šeit stāv. Jūsu dvēseles no šī laika netiks prom tik ilgi, līdz jūs nesapratīsiet šo vienkāršo patiesību. Savu dzīvi atkārtosiet mūžīgi, līdz jūs iemācīsieties dzīvot mīlestībā. Vai tam nepakļausim paradīze? Paradīze ir tur, kur var dzīvot saskaņā ar sirds mīlestību savā starpā, jo Dievs ir mīlestība. Bet ko darīt, lai dzīvot mīlestībā? Es gribēju mīlēt, bet mīlestība var atnest tikai sāpes. Šais sāpēs tu daudz mācījies, daudz modījies, daudz sāpināji citus. Bet tagad padomā un paskaties atpakaļ. Vai tu vēlētos, lai tu nekad dzīvē nesatiktu Sandi, bet gan kādu citu meiteni, ar kur viss būtu gludi un vienkārši bez šīm sāpēm? Nē. Redzi, nu, viss jau zvaigznēs bija ierakstīts, un tu to apzināsi. Bet mēs bijām tikai draugi. Nekas vairāk. Tikai draugi? Nu jā, bet vai tu saki, kāpēc tu sāki tik ļoti interesējies par viņu teikto, kā apjūsmoja viņa domu lidojumu? Jā, kā interesants cilvēks. Bet, nu, Dien, es nevienu brīdi neesmu devis pēc tādu maņiem. Nu, Dien. Tas tiesa. Jums šajā dzīvē nebija nāks kopā. Tas bija cits laikmets. Tu biji cits cilvēks. Bet jūsu dvēseles jau daudzus gadu tūkstošus riņķo viena ar otru, līdz jūs vairs satiksieties. Tā kā īstā. Reinkarnācijas mācība nav būs sātana, neticiet viņai. Jūs visi esat reiz tikušies. Nevienu reizi vien. Un arī šoreiz jums bija jāsatiekas, lai mācītos saprast viens otru. Tagad, lai doties projām, viss šeit zamklis pagaisēs. Mīlestība paliks mūžīgi. Varam pietiks ar tā. Man jums ir kaut kāds, nepatīkams ziņas visiem jāpasaka. Jā, izrādās, ka Gitai janvārī svinēs dzimšanas dienu. Un ārpus mums liek izdomāt apsveikumu. Lai viņš nāk un domā. Izdomāt apsveikumu. Tu tik padomā. Direktori čatrnieks, reķotājiņš. Nerunā. Iedomājas, ka ir Gitas vīrs, un tad par baigo priekšnieku uzmetas. Bet kā es tev saku? Hokeistiņš. Vēlētājiņš. Sulbamāls. Vai tad ar tiem balājiem hokeju atvar spēlē? Nē, es teicu to tā prozaiski. Man nav nemazākā spēlēšanās dancot pēc viņas tabulas. Pagaid, spried egoistis. Tu nemaz neiedomājies, nepadomā par tiem mūsu kolēģiem, kas vidus jubilejā sēdēs un urbinās dēbuļu, jo nebūs jau apsveikumu. Un iedomājies tikai, ja man teātra mēģinājumā vai izrādē būs jāsatīkās ar šitko direktoriju, hokeistiņu, rīkotāju. Labi, ka viņam te hokejā šak kājām. Tas kāds, viņam savu tas. Pēcūra vai spēcūra kaut kas tam līdz. Jā, tā patus. Tā, tur Gita vēl ir šai valdē dienu alovās slēdē. Nu, pēc
Nu, bet ko tad, nu, dziedāsim, dejosim, varbūt pārtiņus taisīsim. Es domāju, tad būs pārspīlēti. Vajag sacerēt vienkārši apsveikumu runu. Man tādu dotību nav. Nu, nevienam nav, bet kādam tas ir jādara, tāpēc visi darīsim. Labi, jūs saceriet, es pierakstīšu. Kāpēc tu? Labi, sāc, mīļā Gita. Direktori, kāpēc tāds to? Negūpinīgi. Ko tad man rakstīt mīļā Gita vai mīļais Mētai? Nu, labi, rakst visu cienītā Gita. Jā, tu vēl pa vidu. Visu cienītā Gita vai visu cienītais Mētis? Beidziet ākstīties, nu kāpēc visu cienīgā? Gita taču mūsu pašu vienkāršā Gita, nu, mīļā. Nu, tad iesaki, kā sākt apsveikumu runu? Nu, tāpēc teiksim, mīļā Giti. Tādā mēs sāksim mīļā. Labi, es domāju tā. Labāk skanēt mīļā, dārgā Giti. Jā, bet tad var pārprast kāds. Jā, jo tagad jau modēja tie netradicionālie domātāji. Zini, ja kāds pārpratīs, tad mēs viņam parādīsim, kur atrodas tā kafejnīca Zilās Austeres, jā? Nu, labi, lai būtu mīļā, dārgā Gita. Jā. Tātad es rakstu mīļā, dārgā Giti. No visas sirds tevi sveicam lielajā jubilejā. No visas sirds Nu, bet kā tad? esam spiestas tevi sveikt. Jā, ārpus viens. Bet kas tad mums spiež? Kā? Hokejistiņš. Rīkotājiņš. Nu, bet vienalga kaut kā mēs nesam spiestas tevi sveikt. Ko jūs tirgojās, nu kā tad man rakstīt? Pagaidi, neraksti. Nu, tad kā vajadzētu tikpat labu variantu kā ar to mīļo darbo Giti. Tā, lai visi varētu saprast, ka par to mēs domājam, bet tomēr tās nav atpadomas. Tad rakstam, esam nākuši tevi sveikt lielajā. Jā, nu, vispār labi, jā, skrējuši neesam lidojuši, bet vienkārši nākam, skan gandrīz vai kā esam atpildušies. Tāpēc kā man rakstīt? Esam atvilkušies, jo Artis Taču esam nākuši. esam nākuši. Jā. Sveikt tevi lielajā jubilejā, jā. Nu, un tālāk? Nu, tālāk, novēlam labu veselību. Kāds padomās tiešām, ka Gita visu laiku slimo pa slimnīcu, savu vietā pazīst, ka tu bazājās. Nu, nevar taču sacīt, ka novēlam tev atlikušo mūža daļu nepavadīt slimnīcā. Jā, nu, protams, ka būs nepieklājīgi. Jāsaka, tā, lai doma skanētu, ka mēs vēlam viņai, nu, personi, lai viņa vienmēr ir vesela. Nu, kā tad mēs sakām? Lai tev veselība. Tā tad Un rakstīs. mēs, un katrs ar kaut padomā, kā tas labi. līdzāk raksta. Tā tad rakstīt. Lai tev veselība, domāju. Neraksta, domāju, paši neraksti. Ne? Nē, lai tev veselība. Jā? Nu, jā, tā. Un novēlam ilgu mūžu. Kā tā? Vēl idiotiskāk novēlēm jau ir izdomāt. Nu, tad saki tu. Novēlam kalniešam mūžu. Super, kāpēc taču patiešām ir ilgdzīvotāji. Jā. Un kalnos jau arī nav pases. Kā tad viņi var zināt, cik viņi veci? Aha, nebijis ir ilgdzīvotāji. Tur arī visādi nogruvumi viņiem ir. Un arī kādās reizēm, ka kāds akmens kādam rīkotājam uz galvas. Vārtis nabaks tagad visu laiku droši vien žabojās. Nu, nemaz jau tik slikt viņš nav. Nu, tikai reizēm, kad tāds ir. Nu tad raksta. Novēlam kalniešu mūža ilgumu Gitai un Artim, lai akmens uzkrīt uz galvas. Jā? Ne tik tieši jāpēc mums Kāna teica, novēlam kalniešu mūžu
Jā, panākumus darbā un laimi personīgajā dzīvē. Nu, panākumi viņai darbā ir to jau visi zina. Viņa pats katrs suns sevis, ka pie katras mājas. Bet jau par laimi personiskajā dzīvē. Kā neizteiks? Nu jā, to jau es pati arī labi saprotu. Nu, bet kaut ko taču viņai vajag novēlēt. Nu, ko tu? Es vairs nespēju neko izdomāt. Es teicies. Vēl kāds kaut ko arī padomā. Varbūt rakstīsim, lai piepildās viss, ko tev klusībā vēl mūsu teātra aktieri Un artists. Nu, nē. Nežēlīgi, ka vēl piemirstu netīšām Arti pieminēt. Es arī tā domāju, taisnīgums ir taisnīgums. Nu, bet taču nevaram mēs kļūt par sadistē. Jā, priekš lielākais notiesnieks. Jā. Latvijas valsts. Jā. Jā, nu labi, varētu jūs iesakāt. Varbūt, lai piepildās viss labākais no tā, ko tev dienā novēl mūsu teātra aktieri un artisti. Jāteic, ka tas arī ir viss stipri visžēlīgi ārtiem, bet lai nu paliek. Uzrakstīji? Jā, es uzrakstīju. Nu, tad nolasīsim visi reizi. Aizskan. Mīļā, dārgā Inga, esam nākuši tevi sveikt lielajā jubilejā. Lai tev veselība, novēlam tautiešam mūža ilgumu, lai piepildās viss labākais no tā, ko tev dienā vēl mūsu teātra aktieri un artisti. Nu ko, paldies aktieriem, paldies Gitari. Tik brīnišķīgs apsveikums. Fantastiski. Tas ir patīkami, kad ir daudz tādi jauki kolēģi un mākslinieki. Vēl vienreiz aplausus apsveikumu runā. Un arī rīkotājiem. Es biju jāmēs nekur, vai ne? Nu ko, jūs arī ieņemiet vietas pie galda. Mazliet
Kas vēl šovakar mums ir priekšā? Vēl priekšā ir viens mazs uzvedums un vēl 2 priekšnesumi. Uzvedums būs kā maza izrāde. Bet, lai mēs to varētu paskatīties, domāju, ka puncīšiem jau jābūt pilniem, vai ne? Bez pilniem vādariem nekur. Nu, ko, mīļie? Apsēžamies pie galdiem un ietveram. Pārējais, bet sākumā jau jāapsēžās. Pārējie jau paspēs. Nu, ko, mīļie, kamēr aktieri ieņem vietas, jūs jau pārējie arī esat aktieri, vai ne? Nu, lūk, šis ir arī laiks, kad kurš vēlas var arī apsveikt Gitu. Esam gatavi Gitu apsveikt pārējiem? Jā, meitenes un bērni! Nu, Gita, nē. Bez tevis nekur.
ir arī kundzes, kuras ir iedzīvojušas 100 gadus. Kā teikt, lai mūsu ģimene nebūtu 100 gada jubileja, tad sveicināt bērni, mazbērni, mazbērni. Daudz laimes. Man ir izskatīt arī mammīti. Man gribētos visus, lai mēs aplaudējam mammai. Nē, nemūc. Visi ir apsveikuši Gitu. Jā? Jā! Bet es vēl es atradu tādu jauku dzejoli, bet tur nebija klāt autors. Bet nolasīšu tev, jo ne tev ir tā, vai? Nu, 50 gadi, tas ir tāds slieksnis, pie kur tiek izvērtāts cilvēku mūžs. Ar citām acīm skatot, kas bijis, ar prātu uzlūkot to, kas vēl būs. Un laimīgs ir tas, kas vienmēr pa dzīvi. Ar mīlu sirdī prātis ir iet, kas radas teikt gaišos un mīļos vārdus, kam prieku dāvājas citu prieks. Izvērtāts tiek viss, gan prieks, gan bēdas, un darba solis reizēm tiek smags un arī raudātās asaru pēdas, no citiem, ko slēpusi, tumšā kā nakts. 50 gados tik daudz jau ir paveikts, un reizēm šķiet spēka kaus izsmalt sev savs. Bet visu to atsver vislielākais gūms. Tev, dārgu un mīļu cilvēku tuvums. Mīļā Gita, ka es par tevi domāju, skatos man prātā nāk, ka tavs dzīves moto ir, es pati esmu sev režisors, ne? Nu, bet režisoram ir jābūt diezgan tādam nosvērtam, stingram, un vienmēr, ja režisors ieņem savu kursu, viņš viņu mainīt nedrīkst, vai neko piekrītam? Nu, tā kā Gitai šodien ir sarkana žakete, tad Bolītim ir sarkana cepure. Nu, mīļā Gita, novēr, tev būtu tāda kā šis Bolīts. Nu, protams, tas ir pa 50 gramu katrā vakarā, jā, tā, lai asins rītēji, un tā, nu, bet, protams, tas jau nav tikai tā. Nu, ko, paldies, Gita, paldies visiem, apsveicām, ne, un lielu aplausus. Labvakar, šovakar. Nu, šodien man ir liels pārsteigums, es kaut ko gatavojos, protams, jo slēpt tādu, mazliet tādu pa daudz pa kreisi kaut kur skraidīšanu nevar, bet kaut ko tādu es nebiju gaidījusi. Es jau esmu droši jau noraudājusi visu savu kosmētiku, jo nebija gatavojusies tam. Ko es varu pateikt? Šeit droši vien ir visi tie cilvēki, kas vairāk vai mazāk ir manā mūžā un nepārtraukti viņi klātesoši. Ir arī kāds, kas, protams, nav, bet tas jau viss ir kārtībā. Es jau brīnos, ka ziemā
Vispār daudz cilvēki ir ieradušies no visas Latvijas praktiski. Un, nu, ja tā jau ir runa, es nesagatavoju, bet katrā ziņā man ir milzīgs emocionāls tāds, pacēlums, pārsteigums, ka jūs esat atbraukuši, atnākuši. Milzīgs paldies maniem aktieriem arī, kas man pārsteigumu uztaisīja Malači. Man nav kur piekasīties, bija ideāli. Man prieks, ka mēs dubultā arī bez manis esam iepriecinājuši pārējos. Un, katrā ziņā, jā, pārsteigums ir izdevies, un es ceru, ka arī jūs šovakar izbaudīsiet, ja? Ne tikai vasarās, bet arī ziemas pašā viducī sabraukt vienkārši un patusēt. Super, paldies! Nu jā, un, protams, 50 gadi tas ir tāds mazliet tāds atskaites punkts. Pirmie 50, paskatāmies, ko mēs esam izdarījuši, un ko nākošos 50 ir jāizdara. Tad 100 gados nākošais atskaites punkts pārskatīt, un kā tur bija Rūta teica, jā? Vēl 50 gadi vismaz, jā. 3 reizes pa 50, kā minimums. Jā, tad pie to arī turēsimies. Un cik es zinu, vienmēr teica tā, kad mēs runājam par gadiem, viņi saka, Edīte, klausies, ka man 150, un man teica, ka man nav 100, tad es teicu, jā, mīļi, man vēl nav pilns 100. Tāpēc ar smaidu un prieks. Paldies tev, Līga. Visi ēd. Varbūt kāds grib pirmo tostu? Ko kāds sasārušies? Kam nav vietas, paceļ roku? Kam nav vietas, paceļ roku? Kam nav šķīvis? Reku priekšā ir galdiņš. Nāciet. Priekšā sēž priekšnieki, mīļie, nāciet, reku vēl pie galdiņi ir. Kam vēl trūks šķīvīs, paceļ roku? Vēl kādam trūks šķīvīs? Visiem ir. Te ir brīvas vietas, tur ir brīvas vietas. Ir visiem kārtībā. Visiem ir saliet? Visi reizē saka, jā, visi ir kārtībā. Vai visiem ir saliet? Bet tāpēc, lai salietu, ir jāsaka pirmais tosts, vai ne? Kurš ir gatavs teikt pirmo tostu? Labi, es palīdzēšu Ārtim pirmajam tostam. Uz pirmo tostu klausamies tā. Kāds man šodien milzīgs prieks apsveikt to, kas gaviņnieks. Ziedi, bučas, traumai plūst, un pats gaviņnieks tiek kūst, un par to arī iedzersim, lai gaviņnieks neizkūst. Es jau to runu tādu nebija gatavojis man, ja? Tāpēc es tā īsi un konkrēti pateikšu. Laimes visi vēl daudz, ja? Es vēlēšu tā, lai mūsu bērniem būtu bagāti vecāki. Jā. Un attiecinās arī uz visiem, lai jūs visi būtu bagāti. Gan iekšēji, gan ārēji, gan arī naudas makā. Labprātīgi iedarām. Par to mums atkal jāiedzer.
this time. Right foot 2 steps, left foot 2 steps. Slide to the left, slide to the right. Crisscross, crisscross. Cha-cha, real smooth. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. Well, you ain't never gonna love it, and you ain't no friend of mine. Can't touch this. Can't touch this. Can't touch this. Un es visu laiku tur viņiem, pēc tam viņiem labs arī nāc mājā, nāc mājā, beigās viņi neizturēja.
prātīgi atšķirās. Tagad tā, man viņiem tāda šūkties. Bet mēs nodziedāsim šodien visi gitai priekšā šūkties, bet tas nenozīmē, ka tev jāiegūvē. Reiz kaut kur reiz ķīsmūra, bet varbūt ir patais stūra Rīgā. Jūs izsakat Rīgā. Dzirdēju kā pīlnieki melodiju šo ar prieku čīgā. Čīgā, čīgā. Skanēja tur prieks un bēdas, ievējas un kalngrēdas augstas. Skanēja tur sirdis citas, rekā viņiem bija citas plaukstas. Ļoti labi. Es tu dziedāšu to klusi, kamēr klusi aizmīt klausies. Dziesmīt par dzīvi grūtu, un par to kā klusi klausies. Es tu dziedāšu to klusi, kamēr klusi aizmīt klausies. Dziesmīt par dzīvi grūtu, un par to kā klusi klausies. Netici nekādiem māņiem pagrīzies uz odvirsāniem smaidi. Pusnaktī, kad pulkstens citīs, tad no acīm maskas kritīs gaidi. Tād neviens vairs neizliksies, un tev dzīvot ievadīsies brīvi. Tad mēs abi brīdīsimies, kad no rīta mūdīsimies. Jā. Es tev piedāšu to klusi, kā mums jāizmīnusi klausīt. Dziesmju par dzīvi grūtu, un par to, kā mums ir grūtu klausīties. Es tev piedāšu to klusi, kā mums jāizmīnusi klausīties. Dziesmju par dzīvi grūtu, un par to, kā mums ir grūtu klausīties. Nu klausies, atšaku! Ir viens gads, atkal aizvērtēsim, ko es ne tikai tev, bet visiem klātesošiem novēlu priecīgu vēsti. Atcerieties to, ka nekad mūžā uz jūsu kapu pieminekļiem vairs nebūs uzrakstīts 22. gads. Tā kā priecājamies, ka visi esam brīvi. Kamēr vēl dzīvības vīja būs, sirdīs un lūkšana plaukstās, pacelsim vēles un torņus šos, pacelsim debesis augstāk. Kamēr vien kakīša dzirnava smāk, spīni vien saulīte spīni. Māmiņāc, paskaties dārzā jau, pirmā plaukstu līdolīte. Dzīvīte tevī vēl šūpojos, tev es atdodu sevi. Vēl es torņus un dziesmiņu, daudz tu man dzīvīte devī. Dzīvīte tevī vēl šūpojos, tev es atdodu sevi. Vēl es torņus un dziesmiņu, daudz tu man dzīvīte devī. Dzēniekas zīmētā diena, putniem ir eņģeļus pāri, mākoņos pelnošie ezeri, dzīvības līnijai pāri. Vijolītes jau dārzās ir, ko tu vēl atvieti gaidi, kamēr vien kaķīša dzirnas smaļ, valodas kopam vēl skaidrās. Dzīvīte tevī vēl šūpojos, tev es atdodu sevi. Vēl esmu torņus un dziesmiņu, daudz tu man dzīvīte devī. Dzīvīte tevī vēl šūpojos, tev es atdodu sevi. Vēl esmu torņus un dziesmiņu, daudz tu man dzīvīte devī. Daudz tu man solīji, maz tomēr devī, vai nav vienalga, rai, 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 rai.
Bet tagad Ļuka Brīvišķaica. Marā pulput! Kur tad kavējās? Turpin. Ej, kolektīvs nāks. Ej, kolektīvs. Vēl